Re, viss ēters ir te! Meditatīvas, ekspresīvas, realistiskas un abstraktas. Tas ir ainavas, kas skatāmas Jāzepa Pīgožņa balvas Latvijas ainu glezniecībā konkursantu izstādē Svētā Pētera baznīcā Rīgā. Šogad tā notiek jau 8. reizi un pierāda, ka latviešu gleznotājiem ainavas žandrs joprojām ir populārs. Katru vasaru notiek dažādi plenēri. Un šie plenēri patiesībā sakot arī uztur to interesi un patikšanu gan dabā gleznot, gan arī kaut kādu konkrētu vietu izcelt. Jo patiesībā sakot, es tikai varu nožēlot tās vietas, kurās vēl nav notikuši šādu plenēru. Latvija ir ļoti skaista. Pavisam Pīgožņa balvas konkursam tika iesniegti nepilni 180 darbi, no kuriem izstādē izraudzīti 83. Līdz ar to, nu jau 8 gadus, šī ir viena no apjomīgākajām Latvijas gleznotāju kopizstādēm. Parasti jau mums ir tā kā mazliet citādi veidotas tās izstādes. Viņas ir ar kaut kādu, nu kaut kādu parasti kaut kādu tēmu, un tad ir kuratori pieaicinātie mākslinieki, un tas ir pilnīgi savādāk uzreiz. Bet nu, šis ir tāds, nu, es teikšu, ļoti demokrātisks mākslas žandrs un arī pieeja ļoti demokrātiska. Te ir eļas, akrila un akvareļu darbi, dabas nianses, pilsētainavas, stafāžas un krāsu meditācijas. Bet ir arī klasiski un visnotaļ realistiski dabas skati. Iespējams ir labs par šo izstādi. Katrā ziņā tas, ka cilvēki dara un domā un strādā. Vienalga, viņš tur smērē, bet viņš kaut ko dara. Viņam ir kaut kāda aktivitāte, viņš nesiež un nevēlamā valdību. Vienkārši gaišs un patīkam. Man vienīgi nepatīk daudz rozā. Kas tas māksliniekiem ir? Ka rozā. Tāda krāsa ienāk uz modē vai ir. Vispār forši. Tā ir arī mākslinieka izvēle un viņa brīvības jautājums un viņa piegājienas mākslē, tas, ko viņš vēlas pateikt. Un vai vispār viņš daudz vēlas teikt? Varbūt, ka viņš grib teikt, ka dzīve ir skaista un es gribu harmonizēt šo pasauli, vai tad tas nav daudz? Man liekas, ka tas arī ir daudz. No visiem izstādē skatāmajiem darbiem cīņai par Pīgožņa balvu žūri izraudzījusies 7. Kurš šogad kļūs par balvas laureātu, kā ierasts, tiks paziņots septembrī Preiļu vēstures un lietišķās mākslas muzejā. Jānis Lācis, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.